Thank you.
nopietnāk nāk. Jau nopietnāk bikiņi. Thank you.
lieli arī bija taču. Sākas sīkiem, lai viņi tiek mājās. Pirējais mēģina tēmas uz savu kaut kā. Mums ir maicina. Tīkliņa rekords. Apkārušies un mūsēm. Ne, arī sīkā. Yeah, in between.
Ja, nur der Hund ist vor der Thank you.
Der Geburtstag ist 3 Monate.